Māra Zālītes pirmā romāna Pieci pirksti lasītāji labi atceras stāstu par mazo Lauru un pasauli viņai apkārt. Šobrīd autora lasītāja vērtējumam nodot šī stāsta turpinājumu. Tas apkopots viņas otrajā romānā. Kas attiecas uz Lauru? Grāmatas varoni, kurai piecos pirkstos bija 5 gadi. Arī viņas dzīvē pagājis gandrīz tikpat ilgs laiks, kā tas, kurai es rakstīju romānu. Laurai tagad ir 10 gadu, viņa mācās skolā. Viņa ir uzņemta pionieros tikko, un viņa saskarās ar to skolas nesto ideoloģiju, ar to, nu, ar to sistēmu. Un nu, tā ir atkal pilnīgi cita pasaule nekā 5 pirkstos. Darbība notiek padomju gados, te ir vienkārši lauku cilvēki un maza meitene vēro viņu dzīvi. Un kaut arī galvenās varonas Lauras raksturs un piedzīvotais lielā mērā balstās pašas autors bērnības atmiņās, Zālīte uzsver, ka šis nav autobiogrāfisks darbs. Tēli un situācijas ir pakārtotas nevis vēsturei, bet vēstījumam. Arī romāna nosaukums Paradīzes putni ir gan autoras atmiņas par rotaļu biedriem, cāļiem un pīlēniem, gan arī alegorija par darbības laiku. Ir tāda vienkārša anekdote. Jautājums. Vai jūs zināt, ka Ādams un Ieva patiesībā nāk no Padomju Savienības? Kā tā? Nu kā, redziet, abi divi pliki, basi, uz abiem viens ābols, bet domā, ka dzīvo paradīzē. Nu, tā arī tā paradīzes piesaukšana tādā veidā. Māra Zālīte piebilst, ka romāns par meiteni nebūtu nenozīmē, ka tas ir domāts jaunajai paaudzei. Tieši otrādi tas jālasa pieaugušam lasītājam. Vaicāt, vai šim romānam varētu būt arī trešais turpinājums, rakstniece atbild visnotaļ izvairīgi. Brigadieri jau rakstīja triloģiju. Nu, es nezinu. Paies kaut kāds laiciņš, kad es jutīšos mazliet neatkarīgāk no tās vielas. Var jau būt, nekad nesaka nekad. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.